Labrīt, ziemai vārti aizvera. Šodien svinam pavasara salgriežu. Šobrīd atrodos Lucavu salā. Un jā, te jau var manīt pāris lielās dienas, jeb pavasara salgriežu tradīcijas. Puiši met pāri kokam, laikam jau lieldienām vārītās olas dažas neizturēs. Bet katrā gadījumā par tradīcijām, kuras šobrīd ir te redzamas un kuras vēl būs redzamas, vairāk varēs pastāstīt Gunta un Jānis Jasjukeviči, folkloras kopa Radi pārstāvi. Labrīt! Labrīt, labrīt! Labrīt. Prieks jūs sveicināt ar pavasara salgriežiem! Prieks jūs visus arī! Virbo veselība iekšā slimība ārā! Kādas tradīcijas šorīt te Lucavu salā ir redzamas un svinamas? Kā jau parasti lieldienās, saules sveikšana, uguns kuršana, putnu dzīšana un tagad arī šopoliem mēs gatavojamies. To jau visi zina, ka dienas paliks arvien garākas tagad. Mēs no rīta jau pirms saules šeit bijām, cītīgi dziedājām, saulīti mudinājām. Celties viņi ir, jūs redzat, viņi tur ir uzlikusi. Saulīti ir uzlikusi, nedaudz paslēpusies gan aiz mākoņiem, bet pastāstiet par šo te tradīciju, kas nu pat bija redzama, ka olu met pāri koka. Jā, nu vīri tikko iekāra šūpols šajā ozolā, tad meitas viņi izpušķoja, jo tās ir īpašs šūpols, lieldienas šūpols, un tagad vīri zīlē met olu pāri, šūpoļu līkstī vai šajā gadījumā zaram, un ja noķer olu, tad skaidrs, ka veselība pieturēsies. Līdz nākamajam gadam izdzīvos noteikti. Tad ir jābūt diezgan tādam koordinētam, lai to varētu izdarīt. Nu, jātrenējās. Noteikums izdzīvošanai. Kādas vēl tradīcijas te tuvāko minūšu stundu laikā būs vēl redzamas? Nu, mēs droši vien iesim rotaļu, iet sietiņos, jo tāpēc, ka debes jumā arī pašlaik zvaigžņotās naktīs var redzēt tādu zvaigznāju kā sietiņš. Un lai tuvinātu vasaru, tad šī rotaļa ir tāda lieldienu rotaļa. Kā ierasti es sagatavojos arī ripas un nūjas. Ir tāda īpašā lieldienu ripas spēle, senā ripas spēle. Sadalās divās komandās, rokās tādi mieti. Un senāk bija pat tā, ka no ciemu uz ciemu dzina varbūt, kurš aizdzīs. Vai uz lielu lauku, kā šajā gadījumā satiksimies šeit, izdalīsim nūjas un tad redzēs, kurš būs spēcīgāks. Jā. Ko jums, jūsu ģimenē, draugu un arī rada lokā nozīmē turēt godā latviešu tautas tradīciju? Nu, tas ir tāds brīnišķīgs ritms, ko iedod tradīciju kopšana, svētku svinēšana. Tas rada tuvību dabai, senčiem un daudzām svarīgām lietām, kas dod mums spēku dzīvē. Nešaubīgi tā ir vērtība, un mēs gan saviem bērniem to esam devuši, gan arī priecājamies, ka mūsu pulciņš arvien vairojās. Tieši tā, mums draugi. Liels prieks, ka šogad mūsu draugu pulks ir tik kuplis, un ar katru gadu paliek arvien kuplāks. Un mēs nesam vienīgie Rīgā, mēs zinām, ka vēl daudzās vietās šorīt gaida sauli. Tas prieks, kā tradīcijas novērtē, tām piešķir nozīmi, un cilvēki tās kopji mācās, izzina, jo mēs jau būsim tik stipri, cik mēs paši izvēlēsimies tādu būt. Un šobrīd es skatos, meitas tiek šūpotas jau iepriekš izrotātajās šūpolēs. Tieši tā. Kā mēs zinām, ne jau tikai odu pēc tajās šūpolēs kāpi, bet lai iešūpotu auglīgo vasaru, gotiņas, kumeliņus un piegaldiņa ēdājiņus. Un jā. Parasti šūpoles kar pret sauli, lai tā auglība tad arī piepildītu šo pasauli. Jā, un varbūt ar kādām dziesmām un vārdiem jūs aicinat cilvēkus sagaidīt pavasari un svinēt pavasara salgriežus? Mēs aicinam ar kādiem vārdiem? Jā. Virbo veselība iekšā slimība ārā, spoši kā sauli, auglīgs kā zemē, dzidrs kā avots, laimīgs kā laime. Tieši tā, lai top, lai nāk vasara ātrāk, lai visi zemi mostās. Izskatās, ka pamazām zeme mostās ar dziesmām, ir sagaidīta saulīte, notiek daudz dažādas tradīcijas. Šeit tikai pavisam tās neliels ieskats tam, kā pavasara salgrieža tika sagaidīti Lucavu salā. Tradīciju svinēšana te turpinās. Ar kādu dziesmu varbūt vēl varam sagaidīt, izgaiņāt tos mākoņus. Šūpojies ir tautu meita, šūpojies ir tautu meita, lieldienīšu šūpolēs. Šūpojies ir tautu meita, lieldienīšu šūpolēs.
Ja šo posigo visvēršus, ja šo posigo visvēršus, ja šo posigo visvēršus, salimbarus kūdāji. Ja šo posigo visvēršus, ja galdiņā dāji. Šūpojat mani ciemā puiši, šūpojat mani ciemā puiši, šūpojat mani ciemā puiši, es jums došu olu, olu. Šūpojat mani ciemā puiši, es jums došu olu, olu.